Moj blagoslov se reče Raimond Vilkoc. Raimond Vilkoc, ki se da Dinamo Riga sistema, on hokej klub Riga trener, su na Riga Dinamo Riga spela. Zlatno izidno se Riga spela. Kato prima je sferioc Raimond? Nu, manuprāt, pirmais periods ir izcils. Rezultāts 1-1, čaļi spēlē disciplināri. Malač tā jāturpina. Bija diezgan daudz noraidījums šajā periodā. Pirmais noraidījums un otrais un vispārējā skaistībā sagatavotā sastāvā. Kā tev liekas, kā mūsu komanda izturējās šajos noraidījumu laikos? Kāds bija mazākums? Nu, mazākums bija ļoti labs, bet neizturēja to 5-3 līdz beigām, bet... Bet, principā, viņi darīja visas pareizās lietas. 5-3 tomēr ir liels pārsvars, bet maleši. Un man liekas, arī liels sniegums no Vācari, kurš vairākas reizes parādīja lielus uz spēlu. Man liekas, ka tā ripotējā pārlicienā pāri kājas, un diezgan kurjos tāds vārdu gulis. Nē, nu Elvis ir lielisks vārdsvars. Nu, viennozīmīgi viņš ir Latvijas izlases filcējs šajā čempionātā, nu, vispār kopumā. Un viņš rāda labu līmeni, labu spēli, stabilu, tāpēc viņam riet visus priekš un viņam uzticās. Bija vairāk tādi momenti, ka liekas, ka mūsu izlasi daudz vairāk spēlē pretinieku zonā nekā savējā, kas, protams, priecē. Un šajā gadījumā daudz treneru darbu tika veikts, un kā jau mēs runājām, ka mums ir ASV izlase, kā saka, bišķiņ jāpakūtīt nervi, viņi saka, vai izlasei. Latvijas izlasē izdodās rutināt un nav uz ASV izlasē šajā spēlē? Nu, viennozīmīgi. Pirmkārt jau aizsardzības zonā viņa spēlē aktīvi un visu laiku ir klāt, līdz ar to viņam neveidojās tie momenti. Tādi, kādus varbūt ASV gribētu viņus izveidot. Tā kā tā spēle nav brīva aizsardzības zonā un čaļi ir sakārtojuši sev psiholoģiski, teiksim, un viņi tic uzvarai, viņi ķerās zonā un momenti viņi būs, viņi jārealizē. Jūs ir viens varonis, var teikt, Jāna Audzero, Latvijas izlases spēlētāja varoņa. Jūs ir viens varonis Rudolfs Balcēs ar 10 metieniem un 3 vārtiem grūtiem. Tas ir ļoti labs rezultāts, vai ne? Tas ir ļoti labs rezultāts, jo vispār pēc vidējā statistikas viens no 5 lido iekšā. Principā viņam katrs trešais tā vidēja. Tā kā snaipers. Cerams, ka viņam lido šodien daudz un iekriečā, ne tikai Rudolfam Balceram, bet skatki lūdzu, kāpēc ir šie skaitlis kā sasāva noradība? Kā tas sanāk? Vienkārši grūdās treneri vai grūdās par spēlētāju mainoties? Kāpēc? Es domāju, ka šajā spēlē tas soliņš tāds diezgan dzīvs un visi grib kustēties, visi grib spēlēt un kaut kur kāds kādu nesadzirdēja vienā brīdī vai kāds varbūt kaut ko pārteicās. Vienkārši pārāk daudz gribēja, bet nekas briesmīgs tas nav tā gadās. Nu, nekas briesmīgs, bet mazākums bija 5-3 un tas bija diezgan bailīgi produkts un tā tālāk. Kā ir, kur atbildība ir, kā tas fiziski notiek? Treneris sapais mugurs un saka, kuram ir okno, vai ir piecinīgi, un ja tie piecinīgi tiek mainīgi, tad kaut kas vainās un kā savu spēlētājs var palaist garām savu izvēlu, kur ir atbildība okno. Vai kā tas notiek? Nu, tas īstenībā pavisam vienkārši ir savas lomas spēlētāji, teiksim, viņi ir mazākums spēlētāji šajā gadījumā, un pirms spēles viņi ir sadalīti. Teiksim, kas kur loma bildīs, kādi iet vairākumā, kādi iet mazākumā, un, teiksim, ja pārklājās divi pāri, tas nekas tāds briesmīgs, nu, tas dažreiz tā gadās vienkārši pārāk gribās, un kaut kur nesadzird, kaut kur neuzlats, nu, un uzlats laukumā, un tagad, kad skatās to pusmetru, no vortiņa. Tad arī gadās šitā te noraidījumi, jo tu nepaspēji nemaz ielikt atpakaļ, jo tu esi izlietis. Jā, es ceru, ka tādu noraidījumu vairāk nebūs un būs organizēta un forša spēle, bet forša spēle jau bija līdz šim un mēs jau uzteicām Vācāru spēlu un tas bija ļoti burvīgs viņa sniegums šīdienas spēlē un ceru, ka viņš turēsies arī nākamajā spēles periodā. Mēs ar tevi vēl tiksimies arī pēc spēles, bet kā tev liekas, kā viss rūpināsies mūsu komanda nenogurs? Es domāju, viņi nenoguris, viņi ir garu nometnes gājuši, un es domāju, ka viņi tieši šādai spēlē arī gatavojuši šādam spēles stilam. Principā viņam jāturpina darīt savus darbus.
liels un diezgan forša spēle izskatās, līdzvērtīga, sulīga, kā saka, un ļoti laba komandas darbība visu spēles laiku. Es ceru, ka tā mēs arī turpināsim un daudz atbalstītāju šeit Kipsos ielā 2, Lampus Islāna hotelu un Dinamo Rīga fanu mājā, un man Lampus Raimunds Jūkavis, kas jau ir viss Latvijas izlases sastāvā. Kā tev? Kā tev bija tā izlases cīna, kā spīs vārnos izstāsti? Kādas sajūtas un apstāvēt savu valstu? Nu, tas ir tā kā no bērnības sapņo palielam par to, un tad tas sapnis piepildās, un tad mēģina ar vienu augstāk un augstāk sev pierādīt. Kad tu izlaikās junioru izlases, protams, lielā izlases ir mērķis, un no turienes principā tas ir tas, ko tu skaties pa televizoru, kad tev bija 6 gadi. Uvis Balinskis, Uvis Balinskis guba pirmos vārdus, nedot ģenerālos un zilās līnijas, un kaut kā Rita Lūkļūs uz Latviem un tīkliņā iekšā, un mēs galvēm ir viss forši. Kā tev liekas, Uvis ir pelnījis vārdu gubu, lai šo vārdu gubu atvarasītas un pretekļu kaut kādu Uvis Lāpsiņas un kustību nevedīšanai kaut kā tam līdzību? Es domāju, ka viņš ir pelnījis, jo viņš darīja savu uzdevumu tieši tajā momentā. Un bija jāmet no turienes, viņš arī to izdarīja, tā kā viņš bija pelnījis. Tieši tā. Un jo vairāk metienu, jo izdodas šeit mums labāka spēle, un mēs šeit vienāk ar Rīgu fanu pelnī turpinām atbalstīt Latvijas izlasi, turpinām turēt rīkšus un kārtīgi liek, lai Latvijas izlasi uzvar, jo mēs šeit sastāst daudz spēlētājs, esam gatavi arī otrēm šeit periodam. Tā kā dargi draugi, nākamajā reizē tiekamies šeit, Kipsos ielā 2, un turpinām atbalstīt mūsējus. Paldies, Raimunds! Mēs vēl tikamies pēc spēles, un lai mūsējiem izdodās! Aiziet!